Rudens cēliens ir sācies ar aktīvu darbu. Šobrīd noris šādu lietu izskatīšana. Punkts viens, mēs gatavojam nu jau spriedumu garantētā minimālā ienākuma lietā, kur risinam jautājumu par to, vai mūsu iepriekšējais spriedums, kas bija pieņemts 2020. Gadā, ir izpildīts, vai ir ieviesta metode, kādā tiek aprēķināts tas minimālais ienākums, kas nepieciešams cilvēkam, lai apmierinātu pamatvajadzības. Un cilvēks, kurš ir nonācis materiālās grūtībās, spētu izdzīvot un dzīvot cilvēku cienīgu dzīvi. Tas ir viens jautājums. Otrs jautājums, ko mēs šajā beidzamajā laikā skatām, ir jautājums par to, vai un kā pašvaldība var noteikt iebraukšanas maksu tās teritorijā īpašajā zonā. Runa ir par Jūrmalas pašvaldības pieņemtiem saistošiem noteikumiem un ministra rīkojuma, ar kuru šie saistošie noteikumi ir apturēti. Tāpat mēs skatām mūsu drošībai svarīgu jautājumu, un tas jautājums ir saistīts ar to, vai profesionāli karavīrs ir tiesīgs veikt politisku darbību un piedalīties politiskajās partijās. Oktobra sākumā un oktobra vidū būs šajās lietās pieņemts spriedumi. Bet oktobrī mēs sāksim izskatīt un arī novembrī sāksim izskatīt tādas lietas, kas ir raisījušas samērā lielu sabiedrības interesi, piemēram, par padomu režīmu slavinošo objektu demontāžu. Novembrī šāda lieta tiks skatīta, tāpatās mēs izskatīsim lietu, kas attiecas uz prasību Krievijas pilsoņiem nokārtot valsts pārbaudījumu, valsts valodas pārbaudījumu, lai saņemtu pastāvīgās uzturēšanās atļauju Latvijā dzīvot. Un arī būs jautājumi, kas attiecas uz vides tiesībām. Ja atminaties, arī jūs raidījumā ziņojāt par to, ka ministra kabinets ir pieņēmis saistošos noteikumus, ar kuriem ir samazināts koka diametrs, tādā ziņā nocērtamo koku diametrs ir samazināts un tādā ziņā, ka vairāk koku varētu tikt izciest. Un tad ir jautājums, viena šķautne ir, kā tas veicina tautsaimniecību, bet otra šķautne ir, kā tas ietekmēs vides kvalitāti.